Re! Viss ēters ir te! Tikmēr vizītē Rīgā šodien ieradies ASV valsts sekretārs Antonijs Blinkens, kurš ar Latvijas augstākajām amatpersonām pārrunā palīdzību Ukrainai, NATO stiprināšanu un ciešāks ASV saiknes ar Baltijas valstīm. Pēc sarunas ar ārlietu ministru Edgaru Rinkeviču, Antonijs Blinkens uzsvēra, ka Latvija, kas pārdzīvojas padomju gadus, ļoti labi saprot notiekošo Ukrainā un cik nepareizi tas ir, un ka pasaulē vajag aizstāvēt Ukrainas tiesības būt brīvai un neatkarīgai. Valstī. Uz Latvijas televīzijas jautājumu par to, ko vēl sabiedrotās valstis var darīt Ukrainas labā, ja neslēdz gaisa telpu, kā Ukraina to atkārtot lūdz. Blinkens lika saprast, ka lidojuma aizlieguma zonas virs Ukrainas nebūs, bet valstu uzdevums ir darīt visu, lai Ukraina spētu sevi aizstāvēt. I've talked about and Secretary General of NATO have talked about the question of the no-fly zone before. Es esmu ar NATO ģenerāla sekretāru runājis par šo gaisa telpu un vēlreiz atgādinot, lai būtu pilnībā skaidrs. Mūsu visi pūliņi ir izbeigt šo karu tik ātri, cik vien iespējams. Un tas, ko mēs negribam, ir to paplašināt mūsu pašu teritorijās. Lidojuma aizlieguma zona nozīmē, ka, ja Krievijas lidmašīnas ienāk Ukrainas gaisa telpā, mums tās ir jānotriec, un tas rada lielu tieši konflikta risku starp NATO un Krieviju. Un tas jau būtu daudz plašāks. Un tajā nav ieinteresēts neviens. Un tajā skaitā Ukrainas cilvēki. Es gribu vēlreiz skaidri uzsvērt, ka jebkādas agresijas gadījumā NATO teritorijā mūsu pienākums ir absolūti aizstāvēt katru kvadrātcentimetru. Rīgā Blinkens tiksies arī ar Izraēlas ārlietu ministru Jairu Lapidu, kurš speciāli atbraucis uz Rīgu, lai satiktu ASV valsts sekretāru un runātu par risinājumiem Ukrainas karā, jo Izraēla šobrīd aktīvi vēlas kļūt par Ukrainas un Maskavas mieru sarunu vidutāju.